Spēle noslēgus, rezultāts 6-5. Nu, kādas emocijas pēc spēles? Super, fantastisks. Mēs tieši runājam, kad vakar mēs nu, sanāca Ulbrokai pirmo uzvaru iedot. Šodien vajadzēja pirmo zaudējumu Lielvārdi uzvēlnāt. Tas tā humoram. Vai varētu teikt, ka šī spēle kā tas atspērienu punkts, jo atceramies, ka pagājušo sezonu tika uzvarēt CS un tad viss tabula sagriezās kājām gaisā? Nu, jācer. Nu, mums jākāp. Ir jākāp uz augšu, nevaram palikt apaši galā, jo katrs punkts ir svarīgs, un varbūt šitas vēl būs lielāka motivācija mums šī uzvara. Kad mēs saprotam, ka mēs varam vinēt arī pagājušā gada čempions, tad visām komandām, es domāju, kad ir jābūt katrai spēle līdzvērtīgai. Nu, un kādi plāni uz nākamās spēlēm? Plāni? Jātrenējās. Un play-offs? Par to jau varbūt pārāk runāt, bet... Kādu uz to skatāties? Oi, tas vēl tālu, bet, nu, play-offs jāteik pirmais ir un pēc iespējas augstāka vieta, lai tas pretinieks varbūt nav pirmā, otrā vieta, bet varbūt ir certā, piektā, sestā vai trešā. Tas pats jautājums, ka Siliņam kādas emocijas? Nu, redz, smaidu nevar savākt, viss kārtībā. Esmu uzvarējis čempions, un tad jau ko labāk var vēlēties Latvijas čempionātā. Vai izdevās viss plānotais, viss komanda izpildīja spēles plānu? Nu, ja spēle ir uzvarēta, kā saka, jā, tad spēles plāns, nu, varētu būt, ka arī izpildīts, jā, bet pa šodienas spēle, jā, tad, nu, pēc spēles plāna pilnīgi viss gāja, jā, un, protams, nevar noliekt, kad Lielvārdi ir daudz meistarīgāk, jā, un tur to nevar apstrīdēt, jā, bet šodien mēs, visi pieci, kas gāja laukumā, ieskaitot Vārtsargi, jā, ieskaitot tos, visi, kas sēdēja, teiksim, uz rezervis soliņu, arī visi, kas bija tribīnē, jā, visi bija kā viens vesels, un tas mums palīdzēja šodien uzvarēt. Vai kaut ko īpaši gatavojoties, zinātam to, kad čempioni nāks pretī? Kā jau es pirms Ulbrukas spēles teicu, es teicu, ka ar Ulbruku būs daudz grūtāka spēle. Jo mums Ulbruka, teiksim, ir tāds nērts pretinieks, un plus vēl varbūt mums ir kaut kāds psiholoģiskais sloks, ja, kad, teiksim, tiešie konkurenti. Ja, ar Lielvārdu mēs gājām ar teiksim, tā brīvu galvu, ka, ja, kā saka, ja, un nekādas domas īpaši nebija. Protams, gribējās aizķerties, ja, vēl jau vairāk es zinu, kā ir, kad komandas atgriezās no čempionu vienību kausa, ja, ka viņas ir grūti pāriet uz atkal citu līmeni, ja, nezinu, vai labāk vai sliktāk, ja, bet vienkārši cits līmenis, ja, un ir grūti tai komandai arī spēlēt. Varbūt tas viņam arī šoreiz patraucē, bet es vēlreiz atgādinu, kad komanda šodien nospēlē fantastisku spēli, fantastisku. Ja, nu, un kādu plānu uz nākamo spēli? Nu, līdz nākamai spēlē pagaidām mēs vēl neko neplānojam. Mēs vēl gribam tā izbaudīt šo mirkli, kā saka, ja, un tomēr ne katru dienu uzvar čempions, ja. Un par nākamām spēlēm mēs domāsim otrdien, kad sāksies treniņš. Apsoli Liepājā play-offs? Neapsoli, bet mēs uz to ejam. Apakšā vai augšā? Tad jau redzēsim.